Re, viss ēters ir te! Allaž, apbrīnotais brīnumbērns, tagad jau jaunais vijolnieks Daniils Bulājevs ar saviem dombiedriem ir nodibinājis kameru orķestri Davins Spiro Kamerata. Un rīt 30. aprīlī aicina uz pirmo nozīmīgo koncertu Lielajā ģildē – mūzika mieram pasaulē. Orķestri spēlē 11 jauni talanti no Latvijas, un koncerta repertuārs izvēlēts jaunības enerģijas piepildīts. Čaikovska, Atmiņas par Florenci, Mendelsona koncerts vijolē, klavierēm un stīgorķestrim, arī pēc solas 4 gada laika Buenos Airesā. Mēģinājumu klausījās Ilze Strenga. Vijolnieks Daniils Bulājevs par savu orķestru sapņojas ilgi. Iedvesmi ir arī Gidons Krēmers un viņa Krēmerata Baltika. Daniils vēl ir dārziņskolas audzēknis, un orķestrī Davins Spiro Kamerata aicināt spēlēt viņa laikbiedri. Tas viss ir, kā, manuprāt, kā viena liela ģimene, kad tu muzicē kopā, tu domā par interpretācijām, kas arī notiek mūsu mēģinājumos. Katrs pasaka savu viedokli. Var jūst to, ka tas ir pilnīgi kaut kas cits, kas notiek starp mums, jo mums tas subordinācijas līmenis ir cits, ka mēs jūtam, mēs esam visi ļoti tuvi draugi, nu, apmēram. Un varam tā mēģinājumu laikā tiešām ļoti, ļoti gan konstruktīvi, gan arī nekonstruktīvi spriest par to, kas notiek skandarbos, un tas ir pilnīgi cits process. Vai katrs no 11 kameru orķestra mūziķiem varētu būt solists? Un spēlēšana kopā viņus saliedē arī kā cilvēks. Tagad te ir vislabākie, manuprāt, jaunieši mums no mūsu valsts, un es par to esmu ļoti priecīgs, ka visi piekrita, tāpēc, ka visi ir ļoti, ļoti talentīgi un fantastiskie mūziķi. Pirmajā nozīmīgajā koncertā Lielajā ģildē skanēs opusi, kuri nav bieži atskaņoti un ir arī sarežģīti. Tāds ir Čaikovskas skaņdarbs Atmiņas par Florenci. Manuprāt, Čaikovskis vienkārši šo skaņdarbu uzrakstīja kā koncertus sešiem instrumentiem, tāpēc, ka katrs instruments, visi instrumenti ir vienā līmenī, un katram ir ļoti svarīga partija. Ja viens izkritīs, tad visi. Piecolas mūzika patīk publikai, bet Mendelsona koncerts vijolē, klavierēm un stīgu orķestrim ir komponista jaunības darbs, un solista būs Daniils Bulājevs un pianists Maksims Taničevs. Mendelsons opus iecerējis jau 14 gadu vecumā. Var arī just, ka viņam ir tas jaunības gars tur iekšā iekļauts tādā ziņā, ka viņš var tur pajokoties kaut kādā vietā, jo kaut ko neparastu izmantot harmonijas ziņā vai arī ritmu ziņā. Un arī solistiem ir ļoti izaicinoši nospēlēt tieši visas viņu kadences un visas iestāšanas. Tas ir... Visi tie mazie izrotājumi un tas vieglums. Kameraorķestris Davins Spiro Kamerata 30. aprīļa koncertu Mūzika mieram pasaulē Lielajā ģildē velt arī šī laika Ukrainas kara notikumiem. Tas ir vissvarīgākais, lai cilvēki varētu dzīvot, lai cilvēki varētu iet uz koncertiem. Kas tagad notiek, tas, protams, ir ļoti, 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 ļoti bēdīgi, drausmīgi. Un mēs ceram, ka ar mūsu koncertu mēs arī parastajiem cilvēkiem, ka viņi atnāks uz mūsu koncertu un viņu dzīvē būs bišķiņ vairāk pozitīva. Ilze Strenga, Andris Sarma, Latvijas televīzija.